es gribu. Redzēt. Esam apmēram 1500 metru augstumā. Ļoti savu laikā šīs te baznīcas sienas apzīmējumi, proti stāvsiena ir veidota no vertikālajiem dēļiem, kurā šī bagātīgo ornamentu tradīcija sniedzas bagātnē līdz pat vikingu. Iebraukuši te Hoperstātas baznīcas, Kalentīte, Mākoņos. Mākoņos pavadījums ceļa. Baznīca atrodas Vīgas ciematā. Listen, I'm here to light your fireplace.